you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people. Ja, sveiki, vēlreiz man mīļie cilvēciņi, tas ir atkal Power Plus, un pēc iepriekšējā video, ko skatījāmies Super M un Van Hodebijas dziesmu, man vēl joprojām galvā skan tā dziesma, Van Ho Losing You, man vēl joprojām, man ļoti jeb tikai šī dziesma. Jā, šodien būs reakcija uz SB19, es ilgi domāju, ko man skatīties, vai nu SB19 alap movie visu reāli, vai arī SB19 try not to lauk. Challenge part 1. Un es izvēlējos to try not to laukt challenge. Rakstat komentāros, no kura gali jūs sākāt smieties. Jā. Un mēs ejam. Jā. Tak. Mēģinam nesmieties. Ok. Mēģinam. Thank you.
Un tā liekas, es pasmaidīju, ne? Es nezinu. Tā, ka pagaidām es turos. Es tādu līdzīgu esmu redzējusi, kur dejoja Monsteiks ar šo dziesmu ārā. Tas arī bija smieklīgi. Es jau pasmaidīju. Tagad otrais, tad pirmajā level 1 zaudēju, tad tā sanāk. Ja es pasmaidīju. Nu jau šitas! Un tā liekas, es esmu sarkanīju mazliet. Oh my god. Tas bija grūti. To es esmu redzējusi. Jā. Atkal zaudē. Nē! Šeit es tiešām neizturēšos. Es vienmēr sāku ņirkt. Yeah.
到了。Otóż nie jest rodzaj, nie był rodzaj. Sorry, atkal zaudaj. Tá, posso que tenha... Tak, Katka, zaudaju. Tas bija beigas. Tas ir labi, ka tas bija beigas.
Jā, es dažos vietās sāku ņirkt, nu, smieties. Es tikai nezinu, cik reizes es smējos. Jā, rakstiet komentāros, cik reizes jūs sākāt smieties. Rakstiet komentāros un... Sorry, vēlreiz. Kā jau es teicu, rakstiet komentāros. Neaizmirstiet, es viens patīk. Un jā, līdz vēlākajam, tas bija Power Plus. Visas mīlu un jā, atā!